Uzņēmums Laiks pēc tehnoloģijas ir dzimis patiesībā jau 6 gadus atpakaļ. Tikai tajos laikos uzņēmumam bija cits fokus. Sākām ar volumetrisko displeju dizaina izstrādi, lai iegūtu telpiski patiesu 3D attēlu. Un laika ejot uzņēmums, teiksim tā, adaptējās tirgumu, un šobrīd Laikspace galvenais fokus ir 3D papildinātās realitātes brilles. Uzņēmums atrodas Mārupē. Šeit ir mūsu izpētes birojas, laboratorijas, kurās strādā kopumā 64 inženieri. Taiskaitā optometristi, tātad mūsu optikas dizaina izstrādes komanda, tad ir elektronikas izstrādes dizaina komanda un arī mehānikas dizains, pie kura mēs strādājam, ar kuru mēs strādājam pie ergonomikas un kā tad īsti šis produkts izskatīsies un lai viņš būtu ērti lietojams un patiesībā ērti un ilgi lietojams produkts, jo mūsu mērķis ir nodrošināt to, lai mūsu lietotājs var šīs papildinātās realitātes brilles lietot neierobežot ilgi, veikt dažādas sarežģītas manipulācijas, tā skaitā ķirurģiskās manipulācijas. Mūsu komanda ir nokomplektēta tā, lai mēs varam šo produktu radīt no nulles līdz brīdim, kad viņš ir palaižams tirgu. Laikspace tehnoloģijas strādā sadarbībā ar 3 rūpnīcām, kuras ir mūsu sadarbības uzņēmumi, jo Laikspace ir dzimis, audzis no uzņēmuma Hanza Matrix. Hanza Matrix ir elektronikas ražošanas uzņēmums, un teiksim tā, šis ir kā meitas uzņēmums Hanza Matrixam. 3D papildinātās realitātes brilles, kuras šobrīd izstrādā Laikspace, ir teiksim tā, ļoti unikāls produkts tirgū, jo mēs vienīgi esam radījuši tādu tehnoloģiju, kas nerada acu nogurumu un kas pieļauj veikt precīzas darbības tieši tuvajā zonā. Tuvā zona ir tā zona, kur patiesībā visi profesionālie izmantošanas veidi, kā piemēram ķirurģijas, saucamais digital manufacturing, kur operatoram ir nepieciešams sastēlēt rūpnīcā noteiktas lietas, prasa tieši tuvo zonu. Un Laikspace brilles ir vienīgās tirgū šobrīd, kas nodrošina tuvās zonas vizualizāciju tā, lai to būtu iespējams darīt precīzi. Un kāpēc tas ir iespējams? Tāpēc, kad mēs izmantojam multifokālu optisko arhitektūru, kas ir, mēs šobrīd izmantojam vairākas fokālās plaknes, un ar šo fokālo plaknu palīdzību mēs varam sniegt šo akomodāciju acī. Jeb citiem vārdiem sakot, mēs spējam nodrošināt to, ka skatītājs var pārfokusēt acis, gluži kā tas notiek dzīvē. Ja jūs vēlaties apskatīt kaut ko ļoti tuvu, jūs apfokusējat savu skatienu uz tuvo zonu, ja jūs gribat apskatīt kaut ko tālāk, jūs paskatāties tālāk. Nevienas no šobrīd esošajām brillēm tirgū nespēja nodrošināt fokusa distances maiņu. Visām papildinātās vai virtuālās realitātes brillēm fokusa distance ir fiksēta. Tas nozīmē, ka tikai noteikta attālumā, kas pārsvarā gadījumu ir 2 metru attālums, ir šī fokālā plakne, un tur arī tiek projecēts attēls, bet tad, kad jūs cenšaties šo pašu attēlu dabūt sev kaut kur tuvāk, vai piemēram iet šim papildinātās realitātes objektam tuvāk, tad šobrīd esošā tehnoloģija to nemaz nepieļauj. Objekts dažos gadījumos tiek vienkārši izslēgts, jūs neko vairs neredzat, vai piemēram Microsoft HoloLens gadījumā objekts vienkārši paliek izplūdis, jūs vairs nevarat viņu asi saskatīt. Tad Laikspace ar savu inovatīvo tehnoloģiju spēja nodrošināt to, ka jūs varat iet tuvu objektam, cik vien vēlaties. Jūs varat viņu apskatīt detāli, precīzi, un nevienā no brīžiem jums nerodās šis saucamais verģences un akomodācijas konflikts, kas izpaužās kā acu nogurums, citam tās ir galvas sāpes, citam tā ir slikta duša. Un patiesībā tie ir tie iemesli, kāpēc šobrīd jūs vēl aizvien ne slimnīcā, nekādā rūpnīcā neredzēsiet darbiniekus galvā ar papildinātās realitātes brillēm, ja? Jo jau kādus gadus, manuprāt, 10 visiem mums tiek stāstīts, ka papildinātās realitātes brilles mainīs pasauli, mainīs, kā dakteri operē, mainīs faktu, kā mēs varbūt esam pieraduši strādāt. Tad patiesībā šī brīža tehnoloģija nespēj sniegt šīs iespējas. Ja? Tikai dēļ tā, ka viņi rada šos visus simptomus, ka patiesībā cilvēki nemaz nav tik, teiksim tā, willing to use to šo jauno tehnoloģiju. Ja? Jo
nu, viņi rada šādas blaknes. Ja? Tā kā to Lightspace ar savu optisko arhitektūru ir atrisinājis, un tagad mūsu uzdevums ir produktu novest līdz tirkumu. Tā kā prototips ir gatavs un tiek demonstrēts jau sadarbības partneriem, un šis gads mums ir tāds izaicinājums pilns, kad mums ir būtībā jāstrādā pie industrializācijas, kas nozīmē, ka no prototipa pirmā, kurš tapa pagājušajā gadā, mums ir jānoved šis prototips līdz līmenim, kad viņš būtu ražojams lielos apjomos un pie tā tiek strādāts. Dizains tiek, teiksim, tā nopulēts un precizēts un balstoties uz to arī, ko mūsu partneri mums jautā, lūdzu un prasa. Lightspace tehnoloģijas vienmēr ir skatījies tehniskās nozares studentu virzienā. Mēs ļoti, ļoti esam atvērti sadarbībai ar augstskolām, kas tieši ir šo tehnisko nozaru pārstāvi. Kā piemēram, ir arī starp citu ļoti nesen tapusi tāda izglītības novirziens un studiju programma, kā AR/VR tehnoloģijas Latvijā, kad mēs esam ļoti priecīgi, ka ir šāda izglītība, kas tiek nodrošināta Vidzemes augstskolā. Šī konkrētā programma nodrošina ļoti lielu, tā kā teikt, tirgus un izglītības sajūkšanu kopā, jo viņi ir ļoti profesionāla sadarbībā ar uzņēmējiem, tā kā ir izstrādāt šī programmas novirziens. Bet patiesībā ļoti, ļoti gribētos iedrošināt jauniešu studēt tehniskās zinātnes, kas ir inženieru zinātnes, kas ir optometrija, kas ir elektronika, konkrētāk tieši mūsu uzņēmumā, jo patiesībā šī brīža situācija valstī ir diezgan skumja. Jo pagājušo gadu valstiskā līmenī absolvēja maģistra grādu 12 studenti. Jā. Tad jūs pareiķiniet, cik ir Latvija liela un mums ir 12 studenti, kurus par lielam mēs uzņēmējus aplosam, cīnoties, kurš nāks pie mums, kurš ies varbūt uz kādu citu no elektronikas vadošajiem uzņēmumiem. Kaut kā, nezinu, kāpēc tehniskā zinātnes tik daudz nedod studēt, kā varbūt kaut kādas, nezinu, ekonomika, jurisprudence un tādas zinātnes. Tā kā iedrošināt jauniešu studēt noteikti elektroniku, IT, tā skaitā optometriju, tie virzieni, kuros skatās Lightspace un būtībā ļoti arī sadarbojamies ar augstskolām, un ļoti daudz sniedzam arī prakses vietas. Un tad būtībā tas stāsts ir tāds, manuprāt, lielākā daļa, kas iziet praksi Lightspace, arī paliek pie mums strādāt tālāk. Un tā tas arī pa lielam notiek. Jā? Ja students sāk šeit savu praksi, mēs viņam palīdzam un nodrošinām gan bakalaura darbu izstrādi, gan maģistra darbu izstrādi. Un tad pēc tam jau students atgriežas pie mums kā pilnvērtīgs darbinieks. Lightspace ir iespēja karjeras izaugsmei. Mēs ļoti ātri, man liekas, iekšēji intuitīvi jūtam cilvēku potenciālu, ja ir, piemēram, iespēja arī vadīt komandu, jo mums ir ļoti daudz inženieri, kas sāka inženieri juniori, pēc tam papildinot savu pieredzi un izveidojot vairākus projektus, tiek arī mēs viņus tā kā motivējam tiekties uz to, kad augt savās zināšanās un arī pēc tam ir iespēja vadīt komandu un ne tikai, un būtībā tās karjeras izaugsmes iespējas ir visdažādākās un kur katrs jūt, kur viņš ir spēcīgāks, vai viņš ir spēcīgāks tieši tehniskos jautājumos vai varbūt, kad viņš spēj arī runāt un komunicēt ar klientiem, ja? Jo mums ir arī vajadzīgs inženieris, kurš atbalsta klientus, kurš var ar viņiem komunicēt un sniegt arī tehniskas atbildes un ne tikai. Ja? Tā kā iespējas ir dažādas un kā jau es minēju, ja? No praktikanta līdz darbiniekam un varbūt darbiniekam līderim. Ja? Un ne tikai, arī mēs piesaistam dažādus citu veidu speciālistus, kuriem jau ir pieredze un kas var arī palīdzēt Lightspace produktu izstrādes gadījumā, un arī šādu speciālistu mēs aktīvi rekrutējam šobrīd, jā. Tā kā noteikti var paskatīties, kādas šobrīd ir Lightspace atvērtās vakances. Ejiet mācīties kaut ko tiešām specifisku, tehnisku, kā jau es minēju, inženieru zinātnes, optometrija, programmēšana, jo manā skatījumā tās saucamās interpersonālās attiecības
nāks ar laiku. Jūs iemācīsieties vadīt komandu, tas, manuprāt, nāk dabiski. Bet tieši tādas eksaktās zinātnes, viņas ir jāiemācās, ir jāizprot, kā strādā fizika. Un tāpēc mans aicinājums būtu jauniešiem iet mācīties tiešām tādas izmantojamas dzīvē lietas, un tad tas pārējais jau nāks. Ja? Ja jūs jutīsiet, ka jums patīk vadīt komandu, tad jūs viņu noteikti vadīsiet, jo mēs to jutīsim, ka jums patīk un izdodas. Ja? Bet to pamatu, to bāzi, manuprāt, vajag studēt tādu izmantojumu, tā, lai tiešām ir tas, tā tava specialitāte, kurā tu esi eksperts, un pēc tam jau tu to savu dzīvi kaut kā izgrozīsi, ja? Kā tev pašam patīk vairāk.